Vai tad jums nekad nav bijis tā, ka tu dari kaut ko vienu, bet tajā pašā laikā skaudri apzinies, ka patiesībā tev vajadzētu darīt kaut ko pavisam citu? Kad restorānā tu pasūti Cēzara salātus un kaut kādu augļu smūtiju, bet uzreiz saproti, ka gribēji karbonādi ar sieru un ceptiem kartupeļiem. Kad steigā un kaunoties, tu ēdi to cūgaļas karbonādi, ko pirms brīža tā vēlējies, taču ēst vairs negribas, jo pie blakus galdiņa kāda jaunieša kompānija dzer un priecājas jau pašā darbadienas vidū. Kad tu jauniešu kompānijā dzer un priecājies jau nez kuro dienu pēc kārtas, bet visu laiku domā, ka vajadzēja taču būt darbā un darīt kaut ko svarīgu, kaut ko tādu, kas maina un ietekmē sabiedrību, valsti vai varbūt pat visu cilvēci. Kad tu sēdi darbā un dari kaut ko svarīgu, zīmē grafikus un aizpildi Exceli tabulas, bet ar visu savu sirdi vēlies būt kopā ar draugiem, kaut kur saulāktā pie upe, satīt makšeres, iemest pludiņus ūdenī un klusi sasmaidīties. Kad tu esi kopā ar draugiem, kaut kur saulāktā pie upes, viņi smējas un triec nodrāstus jokus, bet tu pēkšņi nožēlo, ka neesi kopā ar pavisam citiem draugiem kādā Parīzes kafēnīcā. Dzerot vīnu un pļāpājot par eksistenciālām šausmām, nu var taču tev būt arī tādi draugi. Kad tu esi Parīzē ar tiem saviem citiem draugiem kafejnīcā, un taču vēl jāizbrauc līdz Venēcijai un Maltai, bet tu jau gribi atgriezties mājās savā privātajā bibliotēkā, kur tevi gaida neizlasīts kāda snobu piemirsta rakstnieka jaunākā romāna Sējumiņš. Kad tu guli šūpuļkrēslā savā mazajā mājas bibliotēkā un laiski pāršķir garlaikojoši, lai arī mīļa romāna lapuses, bet gribētos taču visu pamest, piezvanīt, palūkt piedošanu, aizbraukt un paraudāt draudzenes klēpī un pēc tam vienkārši runāt visādas blēņas par filmām un mūzikas albumiem. Kad tu esi atslīdzis draudzenes klēpī un klausies viņus runātās blēņās, bet pats skaties pulksteni un skaita minūtes līdz brīdim, kad varēsi doties pie sievas un bērniem. Jo sen taču jau esi sapratis, ka tieši viņi ir svarīgākie cilvēki tavā pasaulē, kuriem tu esi vajadzīgs vairāk par visu. Kad tu esi mājās pie sievas un bērniem, gatavo viņiem jaungada rasolu vai kaut ko tādu, klausies viņu nebeidzamajā čalošanā un burtiski jūti, kā laiks izbirds caur pirkstiem, vēl viens gads jau pagājis un tu tā arī neesi pabeidzis savu iesākto romānu, nedz arī kļūst par modīgu rakstnieku. Kad tu sēdi ar savu romānu rokās pie maza nērta galdiņa ASV Kongresa bibliotēkā un cilvēka rindā stāv, lai saņemtu tavu autogrāfu, bet tu jūties kā krāpnieks, kas visus piemānīs, jo neesi nekāds tu rakstnieks, un patiesībā tev gribētos tagad būt kaut kur Himalaja nogāzē, elsotais skābekļu trūkumu un piepūlis, skatīties pāri urdzošu strautu pilnai ielējai un just, ka tu dzīvo pa īstam. Kad tu esi uzkāpis to sniegu pārsimts metrus un pazaudījis elpu no skābekļa trūkuma un pārvējumis jēgu no Himalaja nogāzes kafejnīca apēstā lēcu viruma un rūkti nožēlo, ka neesi šobrīd Bairejtā, Vāgnera festivālā, kur tevi aicināja mīļotā liktenīgā un tumšmatainā sieviete. Kad tu skaties acīs mīļotajai liktenīgai tumšmatainai un nepieklājīgi bagātajai sievietei, bet orķestris Bairejtā spēlē Tristana un Izaldes pirmā cēliena prelūdiju, taču nekādu mīlestību tu nejūti, tikai pazemojumu un kaunu, ka šobrīd neesi laukos pie tēva, kurš pēc otrā infarkta vairs nevar pats sacirst dziemai mauku. Kad tu esi atbraucis pie tēva, bet ir jau par vēlu, tu sēdi līdzās viņa gultai, skaties ārā pa logu uz vecajām ābelēm dārzā, kas bez skaņa šūpojas novembra vējā, un domā par to, ko būtu varējis darīt savādāk. Nu, lai viss būtu savādāk, ne tā kā tagad, bet varbūt arī tagad vēl nav par vēlu kaut ko mainīt, vajag tikai saprast, kā tad ir pareizāk, bet tu nezini, tu nekad to neesi zinājis. Kad tu dari kaut ko vienu, bet tajā pašā laikā skaudri apzinies, ka patiesībā tev vajadzētu darīt kaut ko pavisam citu. Vai tad jums nekad nav bijis tā?